Juhu, sveikiņi! Dzirdi mani? Vai tu mani dzirdi? Ļauj, es tev ko pastāstīšu. Mazs cinītis gāž lielu vezumu. Tikai mežā tie ir ne tikai mazie cinīši, bet arī citi mazie. Šoreiz par viņiem. Lai gan meža mazie var šķist nemanāmi un nesvarīgi, tieši sīkie kukaiņi, sūnis, ķērpji, sēnes un mikroorganismi ir tie, kuri mežu savieno vienā tīklā. Ziniet, cik Latvijā ir kukaiņu sugu? Pareizi, vairāk nekā 10 000. Un lielākā daļa no viņiem dzīvo kāds pārsteigums – mežā. Kukaiņi drupina veco koksni un noluzušos zarus. Pērnās lapas viņi pārvērš leknā augstnē. Kā jau noprotat, kukaiņi nav nekādi mīluliši. Viņi patiesībā ir īsti plēsoņi, kuri konkurē par resursiem un tādā veidā uztur mežā līdzsvaru. Proti, ja ir pietiekami liela kukaiņu daudzveidība, tad nesavairojas tikai viena suga, kas valda pār mežu. Piemēram, mizgrauži, kur kukaiņi labi pastrādājuši, tur putniem, pelēm un susurim vieglāk uztaisīt tālu vai dobumu. Un, protams, kukaiņi ir arī būtisks posms barības ķēdē. Vēl Latvijā kopumā zināmas ap 640 sūnu, 700 ķērpju un ap 4000 sēņu sugu, no kurām lielākā daļa sastopamas, mežā. Turklāt mums ir arī savas aizsargājumās sugas, piemēram, kailā apaļlape, hellera ķīļlape un tūbainā bārkstlape no ekskluzīvas sugas. Košā zeltpore un plaisājošā rūtaine – totālas VIP sēnes, bet zviņainā telotrēma un caurumainā menegācija – ķērpju sugas, kas ir vienkārši neatkārtojamas. Tās visas sastopamas tikai tur, kur nodrošinātas viņu augstās prasības. Pareizā temperatūra, īstais minerālu sastāvs augsnē un ūdenī un pat veids, kā iespīd saule un pūš vējš. Tādi mums te mazie, izvēlīgi, strādīgi un ekskluzīvi. Bet kas mežā notiek ar kritušajiem? Par to nākamajā sērijā.